Ceļošanu es mīlu kopš bērnības. Mani vecāki arī ir lieli ceļotāji, un mēs bērnību pavadījām braucot ar laivām pa upēm, guļot teltīs un braucot uz tuvējām ārzemēm. Un tad es turpināju ceļot kā tāds parastais ceļotājs ar dažiem atvaļinājumiem gadā, bet aptuveni pirms nepilniem 10 gadiem es sāku ceļot, kā es to saku, pa īstam, ar mugursomu plecos, bez termiņa un uz tādiem galamērķiem, kur droši vien tik bieži cilvēki nebrauc. Ceļošana, manuprāt, mūsdienās ir tik interesanta, ka tā vairs nav ekskluzivitāte. Ja kādreiz vajadzēja daudz naudu, lai ceļotu, tad šobrīd var ceļot ļoti dažādos veidos. Piemēram, pārvietoties ar stopiem vai nakšņot caur couchsurfing pie cilvēkiem mājās. Vai palikt kādā vietā un strādāt brīvprātīgo darbu. Kas no jauniešiem, manuprāt, tā vispār ir fantastiska pieredze, bet jebkuram cilvēkam, manuprāt, to ir vērts pamēģināt, jo es nezinu, vai es Latvijā būtu tā saņēmusies un strādājusi, es nezinu, nu, hostelī vai teiksim, kādā lauku fermā vai vēl kaut kur. Jo, nu, Latvijā ir tāda nopietna darba, kur tev mūždien piedāvā kaut ko gudru pie datoru klabināt, bet tur tu esi projām, neviens nezin, kas tu tāds esi, un tu vari izmēģināt kaut kādu pilnīgi citu pieredzi, un to es ļoti novērtēju. Man ļoti iedvesmo pasaules dažādība, nu, tā atklāsme, ka tev liekas, ka lietām ir jānotiek kaut kādā vienā veidā, un tad tu ieraugi, ka ir pavisam citādāk. Un mani arī ļoti iedvesmo cilvēku un viņa attieksme. Jo viena no lielākajām bažām parasti, tad, kad kāds nav ceļojis, viņš saka, jā, kā es tikšu galā, kā es orientēšos, kā man uzņems. Un tad es parasti saku, ka cilvēki, visās pasaules malās ir cilvēki, un viņi patiesībā ir ārkārtīgi laipni. Pat tad, ja tu nerunā valodu, tu vari smaidīt, tu vari žestikulēt, un risinājums atrodas teju vienmēr. Es atceros vienu gadījumu Ķīnā, kad man nācās atgriezties ātrāk no viena kalna pārgājiena, un es nonācu tādā mazā, nu tas pat nebija ciemats, tas bija tāda vientuļa māja, un tur dzīvoja viens vīrs no Tibets. Viņš, protams, nerunāja ne vārdu angliski, bet viņš man ieaicināja savā mājā, un mēs, manuprāt, stundu vai pat divas dzērām tēju, viņš man pacienāja ar miltiem, ko bija jāmērcē mūļa pienā, un mēs komunicējām, mēs reāli komunicējām, un tā ir fantastiska pieredze, nerunājot ne vārdu. Tā ir iedvesma man. Ceļošana vienatnē ir ļoti relatīva. Es aizbraucu no Latvijas visbiežāk vienatnē, bet ļoti ātri tu satiec līdzīgi domājošas ceļabiedrus, un tad ilgāk vai īsāk brīdi jūs ceļojat kopā. Tie visbiežāk nav cilvēki no Latvijas, tie ir ceļā iepazīti cilvēki, bet tas atkal nozīmē jaunas draudzības ar cilvēkiem no pilnīgi citām kultūrām, un tam ir atkal savs šarms. Un vienatnē tie plusi ir tādi, ka tu daudz ātrāk iepazīsties ar cilvēkiem un arī integrējies vidē. Nu, piemēram, kaut vai ejot Santiago ceļu, ja tu eji ar kādu kopā, nu, vēl jau vairāk draugu, ko tu pazīsti, jūs tur runājaties, piemēram, par kaut ko apjūsmojat, bet vienatnē ejot, vai nu tu var gremdēties sevi un savās domās, vai vērst uzmanību uz apkārtni, uz detaļām, pēkšņi pamanīt kaut ko kalnos vai kādu putnu vai augu. Tas ceļš ir citādāks, arī ne labāks, ne sliktāks, vienkārši viņš kļūst citādāks. Un es esmu ievērojis, ka brīžos, kad es ceļoju viena, es esmu uzmanīgāka, vērīgāka. Tā kā tas atkal ir plus. Savukārt kopā ar kādu esot ir jautri, var kopā pasmiet, doties kaut kādos dullākos piedzīvojumos, ko varbūt vienatnē nedarīt, un citreiz arī lētāk. Tā kā katrai lietai savu plusu, savu mīnusu. Es teiktu tā, ka tās draudzības ir viena no skaistākajām lietām, kas notiek ceļojumos. Nu, katrā ziņā Eiropā pilnīgi noteikti man būtu gandrīz katrā valstī kāds draugs, pie kuras ļoti gribētu aizbraukt ciemos, bet tādi ir arī Āzijā vai Kanādā vai Dienvidamerikā. Tā kā jā. Ja mēs runājam par tādu ilgtermiņu ceļošanu, tad tas nenozīmē vienmēr tikai patīkamas emocijas un jaunas iespaidas, nu, kā mēs esam pieraduši domāt par ceļošanu. Ceļošana parāda arī daudzas tādas, nu, ved cauri kaut kādām grūtībām, un tas bieži vien ir izaicinājums katru dienu būt citā vietā, kur tu nevienu nepazīsti, kur tu nesaproti ne valodu, ne norēķinu sistēmu, ne to drošības situāciju.
Un, ja kaut kas, piemēram, notiek, nu, tas nav tik vienkārši, kā esot Latvijā, ka tu vari pacelt telefonu, nezinu, piemēram, piezvanīt ārstam vai kādam draugam un palūgt palīdzību. Tev ir jāiemācās pašam izkulties no tām visām situācijām. Līdz ar to es teiktu, ka arī atgriežoties un novērtējot to kaut vai, ka mēs šeit latviešu valodā varam nokārtot visus dokumentus, ka mums visi servisi ir blakām, ka mēs tiešām ļoti viegli varam tikt pie palīdzības. Tā kā novērtēšana tādā plašākā nozīmē. Novērtēt to, kas mums ir. Jo man Latvija vienmēr arī ir šķitusi ļoti skaista un brīnišķīga vieta, bet pēc plašajiem ceļojumiem es par Latviju esmu vēl labākās domās, gan par mūsu tīro vidi, garšīgiem produktiem, mūsu daudzveidību, es domāju, gada laiku ziņā, par to, cik pie mums ir droši, gan dabas katastrofa ziņā, gan apkārtējās vidas ziņā, ka neviens te nemēģina mums tagad no uzbrukt un iekost kājā. Un jā, es domāju, ka novērtēt gan Latviju kā zemi, gan arī to komforta, kas mums ir ikdienā. Nu, man vienmēr tiešām pietrūks Latvijas pārtika. It kā, protams, tev ļoti interesanti ir pagaršot tur dažādas mošķas vai kaut kādas zupas neredzētas vai vēl kaut ko, bet tik garšīgi produkti kā Latvijā tiešām nu, gandrīz nekur pasaulē nav. Visas ogas, sēnes, kas mums ir mežā, ko tu var aiziet noplūkt, apēst, piena produkti, maizi, mums ir tiešām brīnišķīga pārtika. Domājot, ko ceļošana tā kā ir devusi vai iemācījusi, manuprāt, tas viens no lielākajiem iegūmiem ir iespēja paskatīties uz lietām no cita skatu punkta. Jo esot ierastā vidē, darot viens un tās pašas lietas un dzīvojot viena veida sabiedrībā ar viena veida tradīcijām, ir ļoti viegli palikt, es pat teiktu, kādreiz kategoriskam pret citādo. Bet tajā pašā brīdī, ja tu redzi, ka citā pasaules malā cilvēki rīkojās pavisam citādāk, un tas nav nepareizi, tas vienkārši ir citādāk. Manuprāt, tas iedod ļoti tādu paplašinātu skatu uz pasauli un vairāk iecietības un pazemības. Brīvība, jo atceroties kaut vai manu bērnību, ka tas nebija tik pašsaprotami, ka mēs varam iesēsties lidmašīnā un aizlidot te uz jebkuru pasaules vietu, tad tas, ko cilvēki šodien var izdarīt, cilvēki var brīvi pārvietoties, un manuprāt, tā ir milzīga vērtība. Un brīvība arī tādā nozīmē, ka mēs varam fiziski pārvietoties, mēs varam teikt, ko mēs domājam. Bloks tapa vēl pirms tam, kad es sāku tā ilgāk ceļot, jo es teiktu tā, ka rakstīšana man pat ir varbūt sirdī tuvāk kā ceļošana, un ceļošana vienkārši ir brīnišķīgs iedvesmas avots, ko aprakstīt, ko piedzīvot, ar ko dalīties. Un tas piedod papildus jēgu maniem braucieniem, jo es zinu, ka ir cilvēki, kas dažādu iemeslu pēc nekad neaizbrauks tur, kur es esmu bijusi. Kādam varbūt tas būs līdzekļu jautājums, kādam veselības, kādam ģimenes situācija, kādam drosmes. Cilvēki ir dažādi. Un tas biežākais kompliments, ko es dzirdēju no cilvēkiem, ir, jā, paldies, ka es varēju pabūt šai vietā tavām acīm vai sēdēt tavā mugursomā. Un tas man iedod tādu prieku un motivāciju ceļot. Šobrīd es saku, ka es esmu bijusi vairāk nekā 75. Jo arī, nu, piemēram, Antarktīda nav valsts, bet nu, tas ir tomēr milzīgs piedzīvojums. Vai atkal, cik ilgi ir jābūt kādā vietā, lai tu uzskatītu, ka tu esi bijis. Nu, es esmu bijusi Malaizijā uz divām dienām, es uzskatu, ka es tur vēl neesmu bijusi, jo nu, es neesmu pagūst šo zemi iepazīt. Tu vari, manuprāt, visu mūžu iepazīt vienu zemi vai pat vienu reģionu un viņu pat nepagūt iepazīt. Jo, manuprāt, kaut vai Latvija varētu vēl iepazīt un braukt un pētīt un atklāt un satikt cilvēkus un tā. Tā kā es domāju, ka tam valstu skaitam tāda būtiska nozīme nav. Lielāka nozīme ir tam, kā tu to pieredzi, ko tu piedzīvo. Bet nu, kopsumā es uzskatu, ka jā, es esmu daudz redzējis un piedzīvojis, un man ir bijusi šāda iespēja, laime, veiksme un izdevība pieredzēt tādu pasaules dažādību. Es neesmu plānotājs, es gan dzīvoju, gan ceļoju impulsīvi, tā kā ja nāks impulss un iespēja, tad es arī došos ceļā uz kurieni, kas lai to zina.